radījušas produktu, ēdamus vienreiz lietojamos traukus, kas ir pilnībā nekaitīgi videi un ātri sadalās dabā. Šis produkts ļauj samazināt izlietotās plastmasas daudzumu un attiecīgi tās nonākšanu ekosistēmā. Labāk planētai, labāk karmai un kā bonus – labākā Latvijas skolānu mācību uzņēmuma tituls. Esiet sveicināts, dāmas! Sveiki! Sveiki! Sveiki. Kā vispār šī ideja radās? Ēdam trauki. Kā tas ir iespējams? Īstenībā šī ideja radās visam vienkārši. Teiksim, virtuvē vienkārši sēžot un domājot par to, ko mēs taisīsim kā skolānu mācību uzņēmumu. Un Paulī īstenībā bija tā ideja, ka vajadzētu kaut ko ekoloģiski draudzīgu un tādu, kas tiešām vairot to ilgspējīgo uzņēmēju darbību. Un tad vienkārši vienā momentā iešāvās prātā, kāpēc mēs nevarētu uztaisīt kaut ko ēdamu un kaut ko tā kā vienreiz lietojamu, kā aizstājāju plasmasu. Vai jūs pašas arī esat zaļā dzīvesveida piekritējis? Es domāju, ka sākot ar šo produktu mēs noteikti esam vairāk sākuši izdomāt par to un ka šī jau ir tiešām daļa no mūsu ikdienas. Jā, bet tad, kad jūs sākāt ar šo ideju strādāt, kas bija pamatdoma palīdzēt planētai vai tomēr sekot vienkārši līdzi kaut kādām tendencēm, kas notiek pasaulē? Sākumā mēs noteikti nedomājām par to, ka mēs gribam sekot tendencēm. Mēs nemaz neaizdomājāmies, ka mēs varētu kaut kam sekot un kaut ko iepriekš tā kā nokopēt. Mēs vienkārši darījām lietas un gribējām palīdzēt dabai. Viens no jautājumiem, ko tradicionāli uzdod uzvarētājiem, kāda ir veiksmes recepte vai kaut kas, kas jūs izcēl citu vidū? Es domāju, ka noteikti sākot ar to, ka mēs sākumā pat nebijām domājuši uzvarēt. Mūsu pamatdoma bija iesim, pamēģināsim un, protams, redzēs, kā būs. Bet noteikti varam teikt to, ka nepadoties, iet uz priekšu, jo arī mums bija mūsu pagrimuma momenti. Bet tiešām šīs apkārtējais atbalsts un mūsu kopējā komandas sajūta lika nepadoties un sasniegt to, kur mēs esam šobrīd. Magnus pieminēja recepti. Kāda tad ir ēdamā trauka recepte? Tas ir liels noslēpums, bet mēs varam atklāt, ka galvenā sastāvdaļa ir rudzu milti un mēs nesam šo tradicionālo Latvijas garšu. Tā ir mūsu tā īpašā vērtība. Dāmas, kā jums šķiet, kas ir svarīgāk? Labs produkts, labs pārdevējs, īstais brīdis vai varbūt vienkārši vāja konkurence? Es domāju, ka šajā situācijā tiešām šī ikviena lieta otru papildina. Un labs rezultāts nesanāks, ja nebūs kāds no šīm daļām. Es arī teiktu, ka nevarētu izdarīt tādu vienu konkrēto, teiksim, primāro apstākli, kas ietekmē, ka visam jābūt tam kopumā. Gan lai tam, gan paši pārdevēji. Jūs bijāt Eiropas konkursa finālā. Kādas ir atziņas? Kā jums gāja? Mums bija Eiropas fināls Jāņu noskaņās. Mēs cītīgi strādājām un viena no tām atziņām nekad nepadoties un, ja arī kaut kas nesanāk, nenokārt degunu, vienkārši doties uz priekšu un darīt savas lietas. Un arī tas, ka nekas nenāk viegli, tā kā vienmēr jāiegulda tas smagais darbs ir un kā jāiet ar visu savu enerģiju iekšā, savrāk nekas nesanāks. Man ir jautājums diezgan, varbūt provokatīvs, bet es gribu noskaidrot, kā tad tur īsti bija. Uz ko jūs testējāt savus produktus? Vai tā bija ģimene, kas pirmie dabūja nogaršot ēdamos traukus? Pastāstiet par šo. Pirmā bija mūsu skolotāja, kad mēs aiznesām savu pirmo prototipu, un viņa bija ļoti, ļoti pārsteigta par to, ka mums tiešām tas izdevās, jo mēs pašas pat vienu brīdi vairs neticējām, ka mums tas izdosies, jo mēs bijām pirmās, kas kaut ko tādu izdarīja, un mums vispār nebija nekādu zināšanu. Pirms mirkļi tu minēji Latvijas garšu, kas ir jūsu produktu, arī viens no tiem postulātiem. Pavāri aizvadīja to 20 gadu laikā, visu laiku strīdās par to, kas ir Latvijas garša. Kas priekš jums ir Latvijas garša? Šobrīd mēs teiktu, ka tā ir rupmaize un mūsu šķīvis. Lieliski! Vai jūs man varat atbildēt uz šādu jautājumu? Jūsu produkts ir klasificējams kā pārtikas produkts? Un ja tā, tad ar kādiem speciālistiem, ekspertiem sadarbojāties tā izveidē?
Mēs sadarbojāmies ar vairākiem pārtikas tehnologiem. Arī mums sniedza padomu, lielisku padomu Latvijā atpazīstams pavārs Lauris Aleksejevs. Un, protams, mums ir jāpateicās par lielisko mentori, kas ir Gemas vadītāja un īpašniece Ieva Treija. Bet vai jūsu produkts ir klasificējams kā pārtikas produkts? Nu, tas ir īstenībā interesants jautājums, jo mēs sākumā vispār veidojam to produktu kā aizstājai tieši plasmasai, un tas bija, nebija likts fokus tieši uz to, ka tas ir ēdams. Tad vienkārši bija tāda unikalitāte un tad to, kas ir tas īpašais mūsu produktā. Bet, nu, teiksim tā, gada beigās mēs jau sākām par to domāt, un varētu teikt, ka tomēr mēs tā kā nobīdījāmies uz to, ka tas tomēr ir pārtikas produkts. Kā jūs satikāt Ievu Treju, kā jūs līdz viņai nokļuvāt un kāda tā sadarbība jums bija? Šo sadarbību mēs veicām staur inovāciju nometni. Mums nomainījās ar laiku mentors. Un jā, arī vasaras garumā gatavojoties Eiropas finālam, viņa mums deva daudz dažus labus padomus, deva tiešām iespēju domāt plašāk. Kādas jaunas prasmes jūs ieguvāt šīs pieredzes laikā? Es domāju, ka tiešām prasme komunicēt, iziet ārpus no savas komforta zonas, jo es domāju, ka ikvienai no mums šis bija kaut kas jauns. Un varbūt tiešām galvenais redzēt to izdevību un iespēju to, ka tu vari sasniegt, un viss ir tikai darba jautājums. Skolēnu mācību uzņēmumu tiek dibināti daudz un dikti. Mūs šobrīd arī skatās jaunieši, kuri visai drīz atkal dibinās jaunus mācību uzņēmumus. Dodiet vismaz kādu padomu. Ko obligāti atcerēties? Ticēt saviem spēkiem, vienkārši nepadoties. Tā neatlaidība un tas, ka tu ieguli to savu darbu, tas tiešām atmaksājas, jo mums sākumā arī likās, ka varbūt mums, protams, nav tas labākais. Mums pat skolotāji sākumā neticēja tam, bet mēs izurbāmies tam visam cauri un mēs izgājām tam visam cauri un mēs ieguldījām to milzīgo darbu iekšā un tas atmaksājās, lai arī tā kā varbūt paši netic tam produktam vai kā, bet ja tu ieguldi to savu darbu un savu enerģiju, tas noteikti necīs kādus augstus un rezultātus. Jā, es ar laikam gribētu teikt, ka darīt, darīt un vēlreiz darīt un mēģināt tiešām, ko šī Junior Achievement Latvija programma spēj dot, jo tu šī laikā vari pieredzēt tiešām ļoti daudz, sasniegt prats priekš sevis, priekš savu uzņēmumu un gūt arī labus rezultātus pēc tam. Un es ieteiktu vēl atrast to lietu, ko tiešām patīk darīt, jo mēs visas bijām ierautas šajā idejā un mūsu acis dega, un tāpēc vien mums gribējās turpināt strādāt un nepadoties. Lieliski! Paldies jums, meitenes, ka dalījāties savā pieredzē ar mums šeit, Ķīpsalā, uzbūvētajā TV studijā. Mēs esam tādā īstā TV studijā, un tas nozīmē, ka mums arī kāds video būs jānoskatās, kur jūs esat galvenajā lomā, protams. Lūdzu, video! Tas būtu visai interesanti, ja mēs runātu par Rig Rain un neviens to nepagaršotu. Tāpēc Magnus Mētens ir sagatavojuši tev nelielu pārsteigumu. Oh, wow! Lūdzu studijā cienastu! Vai tas ir tas, par ko es domāju? Tas ir tas, ko tu domā. Tas ir tas, ko tu domā. Un paldies. Uz mazu mirkli tu drīkst novilkt masku un pagaršot. Man tiešām interesē, pēc kā tas garšo. Izskatās pēc ļoti jauka šķīvja, uz kura servēt kādu lasi. Es liktu virsū tādu krēmsieru, laša gabaliņu un dzērvenīti virsū, un man šķiet sanākt perfekts tāds maziņš uzkot groziņš. Ļoti garšīgi. Bet pēc kā tas garšo, Magnus? Pēc maizītes, pēc ruzmaizes.